Re, viss ēters ir te! Patriarhu rudens, zināt šādu nosaukumu? Iespējams, ka zināt. Esmu noteikti dzirdējuši. Ja nē, tad uzzināsiet vēl plašāk, jo mums te, lūk, ir viesi arī šodien studijā. Labrīt! Mēs runāsim par šo igadējo tradicionālo, jāteic, Kultūras akadēmijas skatuves un audiovizuālās mākslas festivālu. Jā, tik tiešām. Un tā būs jau 13. Reize, kad skatītāji varēs ielūkoties ļoti plašā akadēmijas bakalaura, maģistrantūras un arī doktorantūras studentu darbu retrospektīvā. Jā, kas šogad ir izcelts festivāla fokusā, kādus pigorus vai pārsteigumus var gaidīt. Un beigās, kam pievērst uzmanību, ko skatītāji apmeklētāji var sagaidīt. Par to mēs šorīt runāsim. Mums pievienojas festivāla organizētāja Patrīcija Kolāte, arī režisors Emīls Alps un horeogrāfs dejotājs Vladimirs Goršantovs. Jā, labrīt. Labrīt. Patrīcija, varbūt sākam uzreiz, bet ko tad pārsteigs festivāls? Ja tas vispār nav kaitinošs jautājums, jo man liekas, varbūt, ka viņš pats par sevi jau ir pārsteigums, jo katru gadu tomēr mainās studenti, mainās idejas, mainās dinamiski tāpat arī bez organizatoriskā ietvara pārsteigumiem. Jā, nu, tā kā mums ir 13. Gads, principā mēs sākam ar to, ka mums mainījās logo. Šogad mums Smiļģis ir pārsteigts arī par to, kas būs mūsu programmā. Bet mūsu programmu ir papildinājuši doktora studentu, jaundarbi, Ivo Brieža normālu torti lūdzu, kas būs startotisks projekts, kā arī Ramons Galkinas horeogrāfes jaundarba skices. Un programma papildinās absurda izrādes no jaunajiem režisoriem, kā arī 4 laikmetīgās dejas darbi. Un, protams, filmskata, kas varbūt arī ir provokatīva. Kā bet vienmēr, protams. Jā, Emil, starp citu, jūsu filma Atspulga sindroms. Par tā tapšanu, jā, un par to rezultātu. Kas tas īsti būs? Provokatīva tas tieši uz šo bija vērts? Par provokatīvu to iespējams varētu nosaukt, bet par pašu tapšanu man šķiet, ka tas arī ir tas skaisums šajā festivālā, ka tie tomēr ir studentu darbi. Un tapšanas procesā, nu, būsim godīgi, neviens no mums nezin, kā tie darbi beigās rezultēsies, bet šī festivāla jā, tā maģija ir tāda, ka tu kā students ļoti labi apzinies, ka to darbu, kur tu veido kā mācību uzdevumu, kurš varbūt citās augstskolās kaut kur varētu paslīdēt nedaudz garām, šeit viņš tiks izlikts priekšplānā, par viņu tiks rakstīts bukletos, būs jānāk uz rīta panorāmas intervijām. Tā kā man liekas, šis festivāls studentiem tiešām ir tāda brīnišķīga iespēja gan izrādīt, gan arī tomēr domāt par savu mākslu, kā jau kaut ko nopietni, nevis tādu tikai mācību uzdevumu veidu. Tad latviņa krietni augstāk. Es domāju, 3 filmu skatis, tas nozīmē diezgan daudz arī šo darbu ir, un bakalaurs, maģistrs, doktors, un tu tomēr tās, nezinu, vai tā var teikt, domāšanas vai dziļuma atšķirības, varbūt tas tā stereotipiski skan, varētu diezgan atšķirties. Tas arī dažādām auditorijām līdz ar to varētu būt interesanti. Jā? Es tā kā lēšu. Es domāju, ka jā, ka patiesībā tā kā arī gan žanriski, gan tēmu ziņā darbi ir diferencēti. Un tāpēc es domāju, ka katrs var atrast kaut ko sev mīļu. Mārtiņa Kalitas maģistratūras darbs noteikti atšķirsies no otrā kursa režisora jaundarba. Starp citu, viens tur tāds interesants Zenona paradoks, es lasīju studentu kopdarbs, ja, daudz žanru filma. Tas ir tā kā pašiem par pašiem, priekš sevis, vai tas ir, nu, kā studentu kopdarbs vispār liekas interesanti, ka tur varētu. Tas ir, jā, tas ir bijis mūsu brīnišķīgā pasniedzēja Jāņa Putniņa tāda ideja, kas, manuprāt, sāka tapt, ja es nekļūdos, laikā, kad es studēju pirmajā kursā, nu, jau es esmu auselvējis bakalaura studijas. Iespējams, nedaudz īsāks šis posms bija, bet tas ir projekts, kurā mēs mācījāmies filmēt ar 16 mm kinolenti, kurā katram režisoram bija cita epizode, un tas tiešām tapa kā tāds nevienam neizprotams mistisks darbs, kuru īstenībā es pats vēl neesmu redzējis tādu gala versiju. Tādēļ arī man būs ļoti, ļoti interesanti aplūkot šo filmu. Un kopā filmu programmā mums ir gan dokumentālās filmas, kuras ir veidojuši otrā kursa studenti, gan arī mūsu trešā kursa studentu diplomdarbu filmas, kur tā dažādība jau ir ļoti, ļoti liela no komēdijām līdz tādām tiešām nopietnām drāmām. Mēs tā spēcīgā deviācija uz filmu esam iegājuši, beigās labi, vispār neesam iesaistījuši pagaidām, ne jau tikai filmas ir, vai ne? Patriarhu rudenī, jūs to dejas un kustības žanru, es saprotu, vairāk pārstāvat, kas ar izrādēm saistīts. Kā tur ir šajā jomā? Varbūt var ieskic
publicēt arī tās aktualitātes, jā, vai tēmas, kuras kustību valodā šobrīd iznes studenti? Man liekas, dēļ nekad nebūs kaut kādas konkrētas robežas vai arī, nezinu, nebūs kaut kādas konkrētas formulas. Visu laiku tas ir kaut kāds kārtējs eksperiments, pētījums. Visu laiku meklējam, kaut ko pētam un mēģinam turēties. Nu, kā šķiet, ka dēļ tas varētu būt tāds klasiskāks žanrs, varbūt kino, tur visādas nenormālas trakumas jaunas izdomāt un likt kopā žanrus, hibridizēt, bet dzējā. Arī īstenībā tas pats noteikti dažādas modernas, postmodernas figūras var likt kopā. Jā, pilnīgi, protams. Kā ir ar to iekustināšanu? Studenti iekustināšanu, varbūt labāk kaut ko statiskāku tomēr finanses izdarīt. Nē, laba kustēties, tomēr laba kustēties. Es saprotu veselībai jā, bet nu kā ir no interešu viedokļa, teiksim, šajā žanrā iet sevi pilnveidot? Patricija. Nu, man liekas, ka... To kopā ir, sadiek kopā. Kopā ir savēlkot, principā... Jā, būs interesanti tas, ka mēs, piemēram, varēsim skatuves redzēt gan jaunus studentus, gan, piemēram, dejas profesionāļus, kuri parādīsies Ramons Galkanis jaundarbā, vai arī, piemēram, man liekas, ļoti interesants būs no, normāli torti lūdzu izrādes vispār uzstādījums, jo tas tās būs... geju kādas baznīcā, un tā būs tādā interaktīva izrāde, to veido startotiska komanda, un Vladimirs kā viens no dalībniekiem būs pavisam citā veidolā, jūs viņu šādu vairs neredzēsiet. Tā kā tas... Nepazīt vairs, jā? Bet... Es domāju, ka nē, bet labi. Varat nākt tā apskatīties. Jā, tā kā es domāju, ka deja tomēr... liek gan domāt, gan arī ļauj mums priecāties. Un, protams, arī sarunas, diskusijas, kā mēs zinām, kas ir veltītas dažādiem radošajiem procesiem, bez tā arī nevar iztikt, bez tāda metadiskursa, jau sevi no malas paskatīties, paanalizēt. Un pēc tam tad vēl satelīta pasākums Tamarienē un Gulbenē jau pēc tam. Jā, tas ir jau oktobra vidus, es saprotu. Tā kā nu, plašs notikums, 13. Bet šorīt, arī priekšnesums. Varbūt jūs paši žanrs, jā, un ko mēs redzēsim? Principā tāds jauninājums festivālam mums ir pašiem sava ceremonija Zelta muša, kas ir tāds alternatīvas spēlmaņu naktas žūrijai, kur mēs paskatāmies. Mums ir izveidota anonīma delegācija, kas ir izdomājusi nominācijas līdzīgi kā spēlmaņu naktī. Mums būs tāds varbūt ar mazu ironiju. Paskatīsimies uz šiem profesionālajiem teātru paveikto iepriekšējo sezonu. Kuras nosaukums ir Zelta muša. Tas ir varbūt citējot Jāni Siliņu, kad viņš ir citējis kādu citu. Viņš teica, ka ir tik garlaicīgi, ka mušas sprākst, un no šī iedvesmojoties tapa Zelta mušas ceremonija, kuras priekšnesumu mēs šodien arī redzēsim. Jā, nu, tad es domāju, dodam skatuvi. Atdodam skatuvi. Kaut kas nav. Riktīgi, ne. Es tev saku, mums vajadzēja viņu pasaukt. Beidz. Tas būtu pārāk provokatīvi. Es zinu. Ir laiks? Provocēt. Muša, nāc! Un Zelta muša ir ēterā, un tagad viņa atnāks un sniegs mazliet interviju vairāk par to, kas tad būs Patriarhu rudens Zelta mušas nominācijās. Vai jūs varētu pastāstīt, kādas būs šī gada nominācijas, kā tās tika vērtētas, un kā vispār aizsākās šis projekts, un kā jūsuprāt šāda tipa projekti rezonē Latvijas sabiedrībā un Latvijas teātrī? Oh!
Un vēl tas ir, mīļie skatītāji, tagad mēs visi mazliet skaidrāk zinām, kas tad būs šīs nominācijas Zelta mušā. Nu, liels paldies, ka atnācāt, un milzīgs prieks bija ar jums šodien parunāties. Zelta muša spīd, nevis no zelta spīd, nāciet uz patriarka arvenī. Tur būs biļetes jānopērk tikai šapnelvē. Paldies. Es tagad baidos, vai tiešām bija viss, nekad nevar zināt tādā performancē. Paldies visiem iesaistītiem. Paldies.